Labdien, Zaķemuļš televīzija ir tiešā reportāžā no Bajāru uzpildes degvielas stacijas, kur ir uzliet jauns asfalts. Ļoti labi, es jums teikšu. Es esmu priecīgs, es ceru, ka tas visiem patiks un ka viņš kalpos ilgi. Paldies! Un šeit ir tipisks vandālismu piemērs. Ārpēc jauts. Biznējums vārdu. Džuļa? Džuļa. Tā, un šeit mēs esam joprojām uzpildes stacijā. Un šis ir Jordan. Kā var redzēt tur, viņam patīk iemalkot. Paldies! Ir redzis, sapnē? Ir.